skaidrosim, kā daļskaitļus reizināt un dalīt. Divus daļskaitļus reizinot, sareizina to skaitītājus un sareizina to saucējus. Piemēram, 3/7 reiz 5/6. Sareizinām skaitītājus ir 15, sareizinām saucējus 42. Un, ja daļskaitļi var saīsināt, tad saīsinām šoreiz skaitītāju saucēju varam izdalīt ar 3. Ir 5/14. Ja mēs redzam uzreiz, ka varēsim kādu skaitļu saīsināt, tad faktiski var nereizinot vispirms veikt saīsināšanu. Tātad šim pašam piemēram 3/7 reiz 5/6, tas ir 3 reiz 5, dalīts ar 7 reiz 6, un varam saīsināt 3 un 6 ar 3. Tad saīsinot trīnieku paliek 1, saīsinot 6 2, tad 1 reiz 5 ir 5 un 7 reiz 2 ir 14. Ja mums ir jauktais daļskaitlis, pieņemsim 3 veseli 1 piekdaļa, jāpareizina ar 2 veseli un 2 trešdaļas. Tad abus daļskaitļus pārveidojam neīstajos daļskaitļos. 5 pareizinām ar 3, 15, pieskaitām 1 ir 16 piekdaļas. Reiz 3 pareizinām ar 2 un pieskaitām 2 ir 8 trešdaļas. Un atkal sareizinām skaitītājus un saucējus. 16 reizinām ar 8 ir 128 un 5 reiz 3 ir 15. Ja jāpareizina parastais daļskaitlis ar decimālu daļskaitli, tādā gadījumā atkal abus skaitļus pārveidojam vienādā formā. Piemēram, 2 devītdaļas pareizināsim ar 0,1. Tad 0,1 pārveidojam parastajā daļskaitlī, tā ir 1/10. Un sareizinām skaitītājus ir 2 un sareizinām saucējus ir 90. Ja reizinām divus decimālu daļskaitļus, piemēram 2,1, pareizināsim ar 0,3. Tādā gadījumā reizinām šos skaitļus kā veselos skaitļus, 21 reizinām ar 3, iegūstam 63 un atskaitām tik ciparus aiz komatā, cik satur abi daļskaitļi. Tātad pa vienam ciparam katram skaitlim, kopā 2 cipari aiz komatā, tātad būs 0,63. Lai izdalītu divus parastos daļskaitļus, A pret B dalām ar C pret B, un tad pareizina ar apgriezto daļskaitli. A pret B pareizina ar D pret C. Piemēram, 3 piekdaļas izdalīsim ar 1/25. Tad apgriežam otro daļskaitli, 3 piekdaļas reizinām ar 25 pirmo. Saīsinām 25 un 5 ar 5. Rezultātā iegūsim 15 dalīts ar 1, tātad 15. Ja ir jauktais daļskaitlis, arī jāpārveido to par neīsto daļskaitli. Piemēram, 2 veseli un 1/8 izdalīsim ar 3 veseli un 3 ceturtdaļas.
Katru daļskaitli pārveidojam par neīsto daļskaitli. 8 reizinām ar 2 un pieskaitām 1, iegūstam 17 astotās. 4 reizinām ar 3 un pieskaitām 3 ir 15 ceturtās. Otro daļskaitli apgriežam otrādi un sareizinām. 17 reizinām ar 4 dalīts ar 8 reiz 15. 4 un 8 varam noīsināt ar 4. Tad iegūstam 17 reiz 1 ir 17 un 2 reiz 15 ir 30. Tātad, ja parastais daļskaitlis ir jādala ar decimālu daļskaitli vai otrādi, abus skaitļus pārveidojam vienādā formā. Piemēram, 0,125 izdalīsim ar 1 pusi. Vienu pusi varam pārveidot kā 5 desmitās, jeb 0,5. 0,125 dalām ar 0,5. Tad izdalot, dalām, pārnesam vienu komatu aiz viena cipara, gan vienam, gan otram skaitļiem. Tas būs tas pats, kas 1,25 dalīts ar 5. Un izdalot iegūsim 0,25. Piemēram, 1/3 izdalīsim ar 0,4. Šajā gadījumā 1/3 nevaram pārveidot par galīgu decimālu daļskaitli, tad pārveidosim 0,4 par parasto daļskaitli. 1/3 dalīts ar 0,4 ir 4 desmitās, jeb 2 piektās. Otro skaitli apgriežam otrādi un reizinām klāt. 1/3 reiz 5 puses un sareizinot rezultāts ir 5 sestdaļas.